Re! Viss ēters ir te! Nacionālo bruņoto spēku un nesprāgušās munīcijas neutralizēšanas skola tika dibināta 2002. Gada 1. aprīlī. Ņemot par pamatu tas struktūru, infrastruktūru, personālu un tradīcijas, 2017. Gada 31. augustā tika izveidots kaujas atbalsta un nodrošinājuma mācību centrs. Centra komandieris majors Inters Bērziņš šorīt ir pie mums uz interviju. Labrīt! Labrīt! Jā, nu, pārmantošanas kārtībā 1. aprīlis tad noteikts, ka kaujas atbalsta un nodrošinājuma mācību centra jubilejas un pie tam 20. Gada diena. Tad sanāk šī dienā noteikti apsveikam no mums, no mūsu puses arī. Mēs pirmie, kas apsveicam varbūt šodien? Jā, šodien pirmie. Brīnišķīgi, mēs tādus pozitīvus nost, tad varam turpināt mūsu sarunu. Nu, jā, cerams, ka tiešām arī visiem centra darbiniekiem un arī jums tāds pacilājošs notikums šajā svētku reizē, bet par pašu jūsu komandēto vienību, kā jūs teicat, kas ir tie galvenās uzdevumi, pamatmērķi? Mūsu galvenais uzdevums kā vienībai ir sagatavot specializētu jomu, jeb atsevišķu jomu speciālus Nacionālo bruņoto spēku vajadzībām. Tas ir kaujas atbalsta un tieši nodrošinājuma specialitātes, kas ir nepieciešams jebkurai vienībai. Nu, tādā varbūt drusku vienkāršākā valodā paskaidrot, ko tieši tas nozīmē? Kas tas pa jomā? Ko atbalsta, ko nodrošina? Tas būtībā ir jomas. Šīnī gadījumā tie ir sprādzienbīzam priekšmetu iznīcināšanas speciālisti, tie ir militāri inženieri, sprizinātāji. Tie ir prettanku ieroču sistēmu speciālisti, kas mācās izmantot prettanku ieroču sistēmas, lai satriektu pretinieku bruņu tehniku. Tie ir priekšējie novērotāji, kas koordinē, kontrolē gan zemes, gan gaisā uguns atbalstu, apvienot uguns atbalstu šie novērotāji. Paši netiešā uguns tā, nodrošinātāji, artilērija, mīnmetēji, haubicis, šaušanas datā aprēķinātāji, tie ir noliktavu speciālisti, bruņojuma speciālisti, tie ir kravu stiprināšanas speciālisti, kas ir ļoti nepieciešami. Tad šis klāsts ir ļoti plašs, bet šis ir tās nepieciešamās speciālitātes jebkurai vienībai, lai nodrošinātu nu, teiksim, tā pilnvērtīgu darbību kaujā un ikdienā, protams. Jā, nu redz, tās jomas tā plašāk jau tikko iepazīstināja. Nu, šķietami tādas ļoti vīrišķīgas, kā ir ar sieviešu piesaisti un esamību. Jā, sievietes mums ir ļoti daudz, gan manā vienībā ir sievietes, gan arī tiksim, kā apmācāmie, jeb izglītojamie mums ir sievietes daudz. Mums ir bijušas sievietes, ko mēs esam apmācījuši gan sprizināšanā, gan sprādzienbīzam priekšmetu iznīcināšanā, līdz pat improvizētas sprizināšanas ierīču neutralizēšanai un iznīcināšanai. Ir bijušas haubiču apkalpes locekļi, sievietes mīnmetēji komandieris, sievietes ir bijušas nu, par bruņojuma speciālistiem, nolito speciālistiem, tur šaubu nav nekādu. Ir daudz un rāda ļoti labus rezultātus, bieži vien konkurē ar arī vīriešus jaunieši. Jā, neredz iemeslu, kāpēc tā nevarētu būt. Jā. Es pat teiktu, ka atsevišķos gadījumos šīs īpašības ir stipri labākas un viņas vienkārši laikam ģenētiski tādas. No. Plus viens punkts jums. Bet mēs jau tātad minējām mācību sarunu sākumā, ka mācību centrs ir izveidots uz nesprāgušās munīcijas neutralizēšanas skolas bāzes. Ja salīdzināt to laiku un šodienu, kā jūs teiktu, kāda ir izaugsme, kāda ir attīstība, atšķirības? Jā, nu, man ir tas gods šajā vienībā dienēt jau kopš 2003. Gada. Būtībā vienība izveidot, pēc pusgada es tajā vienībai pievienojos, un tad es dienēju līdz 15. Gadam. 15. Gadā mani pārcēla cita amatā aizsardzības akadēmijā, un 19. Gadā tad es atgriezu šajā vienībā kā komandieris, tā kā es varu spriest, kā tas ir mainījies. Nu, mainījies viss ir ļoti. Jo, ja sākotnēji mēs bijām ļoti maza vienība ar 11 cilvēkiem, ar tikai vienu konkrēto jomu, kas mums bija jāapmāca, tas bija nesprāgušas munīcijas neutralizēšana, tanī laikā jeb konvencionālās munīcijas, tad tagad ir 56 cilvēki, tikai personāls, tad tās ir, kā jau es minēju, ļoti daudz, tas ir 80 apmācību programmas, daudz un dažādās apmācību virzienos, izglītojumos skaits gadā ir audzis 10-15 kārtīgi, slodzi ir augus un tajā pašā laikā arī papildus uzdevumi un tieši uzdevumi ir auguši. Kvalitātes, paldies Dievam, ir palikušas tās, kādas viņas tika noliktas sākotnēji, jo šī te attieksme un karavīra profesionāli, bet pamatā attieksme gan pret sevi, gan pret darbu, gan pret pārējiem ir tas, kas ir pārmantots no šīs sākotnējās vienības un apvienojot, reorganizējot vienību, visi pārīgi, kas ir nākuši klāt, viņi, protams, ir nesuši arī savas kvalitātes klāt, bet tā attieksme ir tā, kas ir palikusi un tas, kas mūs virza arī uz priekšu un kolektīvā. Cik tad daudz izglītojumā pat labāk ir mācību centrā? Šobrīd mums ir 67 apmācāmie uz vietas izglītojumiem.
Tas tāds regulārs skaitlis gadu gaitā ir bijis vai tomēr, nu, kā? Viņš ir atkarīgs no nepieciešams. Katram kursam ir sava specifika, viņiem ir nepieciešams noteikti laika apstākļi, poligona pieejamība un ir daudz un dažādi ierobežojumi. Šobrīd mums ir 9 kursi vienlaicīgi, kas mums iet. Un šīs te kapacitātes apmācība ir kursos sākot no 3 cilvēkiem, kas ir ļoti mazs, šaurs, konkrēts kurs, līdz pat tie ir 24-30 cilvēki, kas var būt kursā. Bet tās ir arī kādas īpašas prasmes, pēc kā jūs lūkojat jaunajos potenciālajos kandidātos jūs vienību? Kā tikt pie jums? Pie mums var tikt ļoti vienkārši, ir jābūt bruņoto spēku karavīram. Mēs nemācam pamatapmācību, to māc kājnieku skolā, bet kad karavīrs ir padienējis un ka viņš ir nolems pārvietot iecelt kādā no konkrētiem amatiem, kādām specialitātēm, tad viņš tiek izvirzīts nominēts šai apmācībai un atlases kārtībā, ko dar apvienotajā štābā, tad viņi tiek atlasīti un nosūtīti pie mums uz apmācībām. Un, protams, tad mēs arī ar viņiem strādājam. Redz, cik vienkārši jābūt NBS karavīriem, lai tiktu. Tieši tā. Jā, tieši tā. Bet, ja runājam vēl par jūsu pašu pieredzi, tad nu, vienībās vairākās starptautiskās operācijās, gan Afganistānā, gan arī Irākā esat bijis. Vienā no operācijām esat guvis pieredzi improvizēto spridzināšanas ierīču apkarošanas daļā, atbalstot NATO vadītos starptautisko drošības atbalsta spēkus. Kā šī pieredze jums pašam noder Latvijā un Nacionālajā bruņotajos spēkos? Pirms sākšu jau ar to, ka manā uzskatā jebkura pieredze, liela, mazā, negatīva, pozitīva, viņa māca un no viņas daudz ko var paņemt un pamācīties ar vēlme. Šī bija unikāla pieredze, kuru man tika dota, iespēja viņu gūt. Jā, tas, ko es tur darīju, tas, ar ko es tur nodarbojos, man ļoti palīdzēja šeit Latvijā. Pilnīgi savādāks skata punkts, darbs ar dažādu nāciju pārstāvjiem, dažādās jomās, kuras Latvijā pat nav vēl joprojām pieejams un arī nav nepieciešams mūsu tieksim, tā līmenī. Viennozīmīgi tā bija ļoti laba pieredze un ļoti palīdzēja arī domāt plašāk. Jā, kāds jums bija tas, piemēram, nu vienas dienas grafiks, kas jums tur bija jādara? Vienas dienas grafiks, viņš ir dinamisks, viņš mainās katru dienu. Tas var būt visu dienu sēdēt pie datora, vienkārši analizēt kopējo situāciju, kā improvizētās spridzināšanas ierīces tiek izmantotas, kā viņas attīstās, skatīties, kuros rajonos viņas ir vairāk, kā viņas, un dot informāciju arī vienībām, kā rīkoties, līdz pat vienkāršai vienību koordinēšanai, kurš kurā brīdī brauks, kurā izsaukumā, kurš kur rēģēs. Un ļoti plašs spektrs, tā grūti pat tā noklāt. Jūs komandā tās vienības 20. Gada dienas vinot, vai kādi īpaši pasākumi ir paredzēti? Jā, šodien, kā reiz pēc vizītes pie jums, braukšu atpakaļ uz vienību un mums ir paredzēta no rīta svinīgā izvaļa, svinīgā sanāksme, kur tad mēs tiksimies ar bijušiem darbiniekiem, esošiem darbiniekiem, ar viesiem mūsu sadarbības partneriem. Oficiālā gaisotnē pateicības, uzslavas, laba vēlējumi, protams, nākotnes plāni. Un pēc šīs te svinīgās izvadas arī tad aprunāsimies, kā mēs strādāsim tālāk, kāda ir mūsu nākotnes plāni, virzības un kā tāds sevišķi būtiski. Zināšanas un prasmi izciliem sasniegumiem, tā ir mācību centra devīze. Mēs arī novēlam, lai tiešām šo devīzi izvadas pēc vislabākās sirdsapziņas īstenot nepārāk.